suck into my computer. Man, y'all got my belt, go put your lava. Thank you.
Čau, Gunter. Prieks ir redzēt. Nu, es tieši tā pat domāju, ka mēs tas atrisinās. Es gribu skatīties, vai kā? Apsēc tev jaunāko ar vārtienu. Nu, tas ir mājos. Nu, vienalga. Nākamreiz tev būs līdzā. Jā. Viņš vienu gadu bija, es jau esmu. Es domāju, te ir grāpša karoga kaut kur jāpša. Ko? Daudzus mēnešus grāpša. Aha. Labi, šogad mums mums nedegrēja. Nē, nē, nu viņas visi ciest, kur viņas degs. Vaip, nē, vienkārši, nu. Es jau būtu gājis no sākuma, domāju, ko... Nu, ko tu, nē, tur ir ļoti vējains, un es... Es domāju, vajadzēja man iziet te patās, iziet un sagaidīt visu pasauli. Ko tu viņu marinē, nesprot? Ā, par tilti, kamēr visu pārši... Ā, jā. Jā. Pilku tagad. Jā, es... Viņi ir rācija, lai sazinās un tā, lai sastājās tā rīna smukā. Jaunieši vien, viņam varmījai bija Vegas, gudīgā. Vai kā saka? Jā, vakars. Nu kā jums ir? Forš laiks, ko? Ir forš laiks? Nē. Kā nē? Kur nu vēl tad var pasākt pa izcīt šādā laikā? Suņi neiet ārā, jā. Pārdienas, jā. Pārdienas. Man vienkārši mutrīt zvana. Nu kā, vai brīvis pirmnekļi, tā es saku, nesu slipā, jā. Mēs vienu gadu pie Grenes, es bijām kad daži simts cilvēki. Nē, sākumā mēs bijām, jā. Mēs ar karogiem bijām, tā. Jā, ka sākām bija simts cilvēku bijām, jā. Nu, pēc 20 gadiem 6. martā tā ies. Nu, kad visiem būs vecīšiem 100 gadi, jā. Nu, tur ir šaurēja. Cilvēku daudz. Ne, jaunieši, jā. Izdalīja lāpas visiem jauniešiem. Uzsaut tā ostmalu, nu, depo. Ne, ostmalu uzsaut, un ostmalu uzsaut. Mēs depo, bet ostmalu. Thank you.
Es Redzi? Ai, ka karoki ir tāds. Gada 11. novembrī Latvijas valsts armija sīvās cīņās uzvarēja tieši mīlestības vārdā pret savu valsti un zemi. Arī asinis lēja. Un prieks par to, ka neskatoties uz laika apstākļiem, mēs esam bijuši gan drosmīgi, lai šeit nāktu un izbaudītu šo mirkli. Bet šis mirklis no vienas puses ir ļoti nopietns, jo mēs tā atceramies to, kas noticis pirms daudz gadiem, teju 100 gadiem, kad mūsu senči cīnījās par mūsu valsts brīvību. Un viņi cīnījās tāpēc, ka viņiem bija šāda griba, ka viņi vēlējās savu zemi, savu valsti. Šī valsts bija proklamēta mūsu Latvijas valsts. Un par viņu vēl bija jācīnās. Un tas bija ļoti nopietni un ļoti svarīgi. Un tāpēc, ka tajā laikā viņi cīnījās, viņiem bija šī valsts griba. Viņi vēlējās savu zemi, savu valsti. Tā ir mūsu zeme, mūsu valsts, un par viņu ir dārgi maksāts. Un tas, ko es vēlos šajā dienā sacīt, ka arī mums ir jāvēlās, mums tiešām pašiem ir jāgrib, lai mūsu zeme, mūsu valsts, mūsu Latvija šeit būtu stipra, droša ar skatu nākotnē. Un lai Dievs mūs svētī un sargā un palīdz mums būt nomundā par savu zemi, par savu tautu, tas nav viegli, mums ikdienā ir jācīnās. Pirmkārt jau jācīnās katram ar sevi, ar savu raksturu, sevi jāaudzina, sevi jāmaina, jāpalīdz citam priekš citu. Un lai Dievs svētī katru vienu no mums, lai Dievs svētī mūsu zemi, mūsu valsti, mūsu valdības. Un es aicinu, lai mēs viņus svētī, lai viņiem mūžīgi piemiņa mūsu sirdīs. Un kāds dzejnieks sacīs šādus vārdus. Ja mēs nevaram mīlēt cits citu vienlīdz, tad lai jau karstāk mīlu es, to es gribu novēlēt tik vienam no mums. Savās ģimenēs, savās mājās, savā darbā, attiecībā pret savu valsti. Tēv zemi par sirdi varu dot, tev šķēpu ziedu satnesu, tur nāve maigu. Tus vārdus nedzirdu, kad vienu lūpas min. Tā tēv zemi tu mirušais un dzīvais svētu zin, ko varu vēl tev tēv zemi par sirdi. Thank you.
Labvakar, labu gājienu dalībnieki, labvakar skolēni, es sveicināti karavīri. Mēs visi labi zinām, ka 11. novembris ir diena, kurā pieminam un godinam Latvijas brīvības cīnītājus. Pirms gandrīz 100 gadiem viņi varonīgi cīnījās par tikko izveidotu valsti, aizstāvēja to un nežēloja savus spēkus vai pat dzīvību. Daudz no viņiem atdus šeit pat šajā kapsētā, un pie viņu kapiem šovakar mirgos sveču liesmiņas. Šī ir diena, kurā mēs atceramies vienu no varonīgākajiem patriotiskākajiem notikumiem mūsu valsts pastāvēšanā, kas devis mums kā jebkurai nācijai tik vajadzīgo nacionālo pašapziņu, lepnumu un drosmi.
ceļus izpaisīju, kāpu putē vaidādama, vaidādama. Kāpu putē atgriezosi, lielu pēdu prūpodama, prūpodama. Ozolai atmetosi, pazarīti šūpodama, sūpodama. Jā. Tumša visu, bet nav.